Sveiki, man sauc Ronalds Pētersons. Šodien esam Noble Wine veikalā un izrunāsim tādu vienkāršu jautājumu, kā vīna pudeles atvēršana. Nu ko, tātad pirmā lieta noteikti, kas mums ir vajadzīga, lai atvērtu vīna pudeli, ir mūsu uzticamais draugs vīna ataisāmais. Ja? Vislabākais ataisāmais, ko tad izmantot, ir šis klasiskais vīnziņa palīgs, kurš tu principā jau divus gadsimtus eksistē kā galvenais vīnziņu un oficianta instruments. Tātad mums ir trīs lietas. Mums ir nazīts, kas ir neatņemama sastāvdaļa, kas ir vajadzīga vīna atvēršanai. Mums, protams, ir tāda, kā lai saka, svira, vītne, nu un jau viss tas salikts vienā kopā tādā lietā kā vīna ataisāmais. Nu ko, pirmā lieta, ko mēs darām, mēs ņemam nazīti un griežam pudeles kapsulu šeit zem šī stikla plauktiņa, tā varētu teikt, kur ir stikla kantīte. Tad arī atgriežam. Tātad, kāpēc mēs griežam zem šī stikla kantītes? Ja mēs griežam virs šajā daļā, kur diezgan daudz cilvēku domā, ka tā ir jādara, vīns lejoties saskarās ar šo metālisko kapsulu, un no šīs kapsulas parasti izbirst kaut kādi metāla gabaliņi, un jebkurā gadījumā viņa ir taisīta no plasmasas metāla, līdz ar to, ja tas ir metāls, tad viņš oksidē vīnu. Tad tā tālākā lieta, mēs viņu skaisti noņemam nost. Vēl ir lieta, kas mēdz būt uz pudelēm, tātad šī daļa mēdz būt putekļēni. Viņš stāvēs pagrabā šis vīns vai kādā veikalā vai ilgākā laikā jūsu plauktā. Tad visdrīzāk, ka šis vīna, kā lai saka, korķītis varētu būt putekļēni. Tad vienkārši ar, vai no raudumu salvetu vai no ar papīru salvetu mēs viņu noslaukam. Nākamā lieta, tātad mēs atveram šo vītni vaļā un tad 45 grādu leņķī mēs ieduram pašā centrā šo korķviļķi. Ja? Bet ar tādu kustību, mēs viņu uzgriežam no šiem 45 grādiem uz augšu. Ja? Nu, un tā tad ieskrūvējam līdz pašam galam. Atstājot tātad pusi šo vītnīti ārpus korķa. Tā galvenā doma, lai tātad šī vītne nepārdur korķi. Ja, ja viņa korķi apakš pārdurs, tad visdrīzāk kāda korķa gabaliņa varētu iekrist vīnā iekšā. Tad nākamā lieta mēs sviru. Piebīdam sviras augšējo pakāpienu, piebīdam pie pudeles, pieturot stingri ar apakšējo roku, šo sviru kā akas spaini izceļot ārā, tad principā šo sviru ceļam uz augšu. Tad tālāk šo korķu var principā rokām izņemt ārā, pasmažot, notestēt vai nav korķēts, un tad pasniegt visdrīzāk pat arī mājas situācijā, labāk ir cevišķi tas sarkanvīns, uz baltu šķīvīšu, jo nu, smuko balto galdā jau laikam negribas sasmērēt. Nu, un tālāk jau baudam vīnu. Vēl viena lieta, vēlreiz var, kā lai saka, ar salvetīti izslaucīt iekšu, ja nu kādu korķu gabalu tur ir palikuši. Tas šai reizē arī būs viss. Spiežot laiku mums Facebookā, sekojot mums YouTubeā un nākat ciemos uz veikaliņu mūsu Elizabetes ielā 23. Priekā!